Nu, protams, es uzskatu, ka tas nav normāli, un es ceru, ka tas, kurš to visu organizēja, iebrukuma tā tālāk, būs sodīts maksimāli. Jo, nu, tas nav normāli. Īpaši, kad sākās tas viss pret maziem bērniem, pret parastiem cilvēkiem. Jā, nekādas, kā no sākuma bija, ka pret kaut kādiem tur objektiem būs tas viss, bet nu, tas jau pārāk viss tai strīpai aizgāja. Pats es jūtos tagad ok, skaidrs, ka es sekoju visam, kas tur notiek, skatos tos video, lasu tās ziņas, jo tomēr es tur biju 2,5 gadu, man tur palika draugi, ne tikai futbolis, paziņas kaut kāds, bet es ar ģimeni tur man parādījās tiešām draugi, kuri tagad slēpjas un viņiem ir grūti. Tā kā, nu, morāli tagad uz doto brīdi palika vieglāk, es tagad meklēju jaunu klubu. Esmu jau parunājis ar dažām komandām Latvijas, tā kā cerams, ka tuvākajā laikā būs kaut kāda ziņas, bet nu godīgi teikšu, ka uz doto brīdi es domāju, ka līdz pirmdienai es gaidīšu iespēju aizbraukt uz ārzemēm, ja būs, jo tagad nu reāli es tādā laikā trāpīju, ka nu jau ļoti grūti būs ārzemēs tikt, arī ja kāds veiksmes faktors būs manā pusē, tad iespēja ir, bet nu tāda situācija, tāda dzīve, tam jāiet pāri un jābūt stipram. Jā, man ļoti daudz krievu runājuši, draugi ir gan latvieši. Skaidrs, ka tā ziņas telpa ir atšķirīga un tas ir normāli, katram jau cilvēkam savs avots ir, bet man ir sava nostāja šajā jautājumā. Un es viņu mierīgi varu izteikt, un man nekādu problēmu vai provokāciju no maniem draugiem, kuri vairāk seko Krievijas ziņām, man nekad tas nebija, nu es kā teikšu, nu nebija man nekāda problēma ar to visu. Katram ir izvēle, bet galvenais, ka man, es saprotu, kas notiek, kas bija tur, skaidrs es nebija, ka tur sākās tās visas bombardēšanas un tā tālāk, bet es redzēju, kas notiek, kā cilvēki skrien, baidās un tā tālāk, ka tā agresija nāk no turienes. Nu kā viss sākās, no rīta piecēlos, bet nevis piecēlos, bet mani pamodināja, jo līdz naktī biju spēlējis PlayStation un nebija domājis ne par ko, ka kaut kas var notikt. Un gulēju līdz 10 no rīta un sapratu, kāds laužās manās durvis iekšā dzīvoklī. Un tas bija komandas biedrs, kurš paņēma no manas saimnieces, kur es īrēju dzīvokli, paņēma atslēgas. Un vaļā durvis gribēja attaisīt, lai paķert mani un braukt prom no pilsētas, jo bijām sarunājuši, ja kaut kas notiek, tad brauksim pie viņu uz viesu māju, viņam pieder viesu māju, netālu no Ļvivas, un ka es būšu ar viņu iekās. Tā kā tā arī viss sākās, pa 10 minūtēm savāca savas somas, paņēma vissvarīgāko dokumentus, telefonu, naudu, kas bija, un devamies uz pirmkārt uz futbola bāzi, jo bija tur tas punkts, kur mēs savāksimies visi. Un tad arī sanāca, ka uzzināja, ka kluba autobus dosies uz Ļvivu, jo viņiem vajadzēja paķert jaunus spēlētājus no Ļvivas. Viņiem bija tur turnīrs futbola un bija ieplānots aizvest mūs uz Ļvivu un paķert spēlētājus jaunos no Ļvivas uz Aleksandriju. Tā kā tā arī viss sākās. Nu, kad ar autobusu mēs ceļojām uz Ļvivu, jā, mēs redzējām gan tankus, gan helikopters, gan es godīgi nezinu, kā latviski ir istribīķeļi. Nu, kaut kādu, nu, es pat arī īsti nezinu. Kā pareizi, es nezinu. Iznīcinātāji. Jā, iznīcinātāji pareizi, jā. Tos mēs redzējām, kā viņi lidoja, bet tieši, ka šāva vai spridzināja kaut ko, paldies Dievam, mēs to neredzējām, jo vadītājs, autobusu vadītājs, viņš veda mums tādiem ceļiem, pa kuriem mēs normālu spēlēm nebraucām, jo viņš saprata, ka nu, tajos ceļos iespējams kaut kādi, es pat nezinu, kā pareizi teikt, nu, incidenti varbūt. Varbūt jā, es domāju, ka incidenti mazāk būs pa tiem ceļiem, jo mēs braucām ar autobusu 800 km 23 stundas. Jā, ja normālajā laikā mēs pa to ceļu pa 13-14 stundām varam izbraukt, tad šoreiz bija tā. Un tiekot līdz Ļvīvai, mēs sarunājām ar vadītāju, kurš pa naudu, protams, gatavs bija aizvest mūs uz robežu, jo taksometri neviens uz turien nebrauca, jo viņi negrib riskēt. Nu, mēs satradām to vadītāju, viņš mūs aizveda, piebraucot pie robežas, mēs bijām šokēti, mums pateica, ka iespējams būs
rindas, 7-10 km maksimums. Mēs bijām tam gatavi. Kad mēs piebraucām un kurses bija 25 km, mēs bijām drusku šokēti. Un sanāk ar auto tur tikt, nu, stāvēt jā, tikai vienīgi rindā. Nu, mēs izdomājām ar Argentīnieti, mēs ceļojām kopā divatā. Nu, mēs izdomājām, ka jāiet ar kājām. Aizgājām ar kājām līdz robežai. Man liekas, kādās 6 stundās varbūt ar visām pauzītēm. Varbūt 7 plus mīnus. Aizgājām, nokļuvām līdz robežai. Tur arī, godīgi teikšu, bija šokēts no robežas sargu puses, jo, nu, kā bija organizēts viss, tas bija necilvēciski, es uzskatu. Ļoti daudz cilvēku, nekādu rindu nav, kas ir, kam es nezinu, kā pareizi, nav. Kārtības? Nu, tur kārtības pirmā vispār nebija. Kas ir tāds niknāks cilvēks, nu, tam iespējas vairāk tik ātrāk uz robežu, jā, un nav, nu, nevienu neinteresē, vai tu ceļo ar bērnu, mamma ar bērnu, jo, nu, vīriešus ukraiņus nelaiž ārā no valsts. Tā kā, nu, tur redzēt bija daudz ko. Īpaši, kad mammas ar bērniem laida tēvu, tēvs laida mammu ar, ar bērnu tālāk uz to robežas pusi, kad raudāja tās sasaras un to visu redzēt, īpaši, kad man ir maza meita, nu, tas morāli bija ļoti grūti. Un, protams, kad mēs tikām līdz robežai jau, mēs nostāvējām 7 stundas ārā mīnus 3, mīnus 4. Ar visiem čemodāniem, tajā rindā nereālajā, es nezinu, tur kā 2-3 tūkstoši cilvēki bija. Un sapratām, ka, nu, no tā jēgas nekādas nav, mēs nostāvējām tādu laiku, un 7 jau no rīta, man liekas, bija. Mēs izlēmām meklēt, kur var izgulēties, jo mēs nebijām gulējuši normāli pusotru diennakti. Un sanāca, ka sākām meklēt, neko nebijām atraduši, sākām zvanīt uz vēstniecību. Latvijas viesniecība man piedāvāja no Ļvovas ceļot, bet kad es braucu, vēl nebija nekādu skaidrību, kad būs autobus, vai ir kur pārnakšķot Ļvīvā, jo viņi uzreiz brīdināja, ka Ļvīva arī nav ļoti droša vieta, labāk kaut kur būt pie robežas, jo tomēr uz to pusi tā armija, kura taisa to agresiju, viņi nedotos. Tā kā, nu, es izlēmu mēģināt visu to ceļu ar savām kājām, ar savu galvu izceļot, bet, nu, sanāca, ka mēs nevarējām to izdarīt. Tad sākām zvanīt uz vēstniecībām, un mums ļoti paveicās, ka poļu brīvprātīgie palīdzēja mums. Argentīniešu vēstniecība sazvanījās ar poļu pārstāvjiem. Viņi aizsūtīja sievieti ar mašīnu, kura šķērsoja Polijas Ukrainas robežu. Paķēra mūsu mašīnā, mēs bijām saaugstējušies, bija ļoti augstī. Arī nebijām kaut ko ēduši normāli, viņi kaut ko mums iedeva paēst, un viņi ielīda tajā rindā, kurā ielīst gandrīz nereāli. Tas skordzis bija, saka, 25 km, un kaut kādas veiksmes faktors, ka vadītāji blakām bija gulējuši, kur stāv rindā, viņi ielīda tajā rindā, un kaut kur 3,5 stundas pagāja, un mēs bijām jau uz robežas. Tā kā nereāls veiksmes faktors, ka mēs tikām uz Polijas pusi. Jo, nu, es, ko es redzēju, tas bija ļoti, ļoti grūti, un kad tu saproti, ka tu stāv tajā rindā, nekas tev nesanāk, un tev mājās bērns, un tu redzi, kā cilvēki tur mokās, palaiš vīrieti atpakaļ uz Ukrainu, bet paši iet uz Poliju, nu, galvā visādas interesantas domas sāk parādīties. Pirmkārt, pamest Ukraini neviens nevar vīrietis no 18 līdz 60 gadiem, cik es zinu, cik man informācija neviens karot nav aizgājis, jo visi, nu, es arī tā uzskatu, ka tomēr kaut kādai jābūt, kaut kādai sagatavošanas tam visam, jo, nu, ko tu vari, sportists, ko tu vari, nu, neko tu tur nevarēsi, vari tikai būt kā morāli palīgs kaut kāds tur iekšā, nu, vairāk. Viņi visi sēž, kurš mājā, kurš aizbrauc uz laukiem, pagrabos, pa naktīm paliek, tā kā, nu, cik es tur ar visiem esmu kontaktā, nu, tā situācija ļoti bēdīga, un dažiem pat jau produkti sāk beigties, tā kā, nu, es mēģinu viņus morāli atbalstīt, ja kaut kāda palīdzība vajadzīga, tur ģimeni, tur sievu ar bērniem aizsūtīt pie mums, ja mēs viņiem pateicu, ka
palīdzēs, ja kas, ne tikai es, bet daudzi palīdzēs, bet nu pagaidām visi slēpjas kaut kur un ceru uz to ātrāk, lai tā situācija normalizējas. Uz noto brīdi es esmu brīvais aģents, ar klubu es sarunāju, ka mēs pārtraucam līgumu. No viņa puses skaidrs, viņa no sākuma tā īsti negribēja to darīt, bet nu, es viņiem liku noprast, ka nu, uz doto brīdi un tuvākajā laikā Ukrainā es negribu atgriezties. Un pat ja es atgrieztos, man būtu ļoti grūti spēlēt futbolu un nedomāt par to, kas notika. Un skaidrs, ka ģimene manējā arī uz turien nebraukt un tas būtu morāli man dubult grūtāk.